Re! Viss ēters ir te! Cik plaši šo depozītu sistēmu izmanto iedzīvotāji Latvijā un beigās vai šogad plānots vēl uzlabot tās rādītājus? To mēs jautāsim valsts vides dienestā ģenerāldirektorē Elitei Baklānei Ansbergai. Labrīt! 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 10 centi klāt, pēc tam atkal atpakaļ, kaut ko nododam, kaut ko pēc tam saņemam. Tad vienkārši formula, bet es domāju, diezgan motivējoši. Tomēr daudziem nevis kaut kur pa pakšiem nomētāt, bet savākt atpakaļ tās pudeles. Vai ir bijis šis motivējošais efekts jūtams, kā jūs šo raksturot? Jā, šie 10 centi patiesībā ir gan motivējoši. Aptaujas rāda, ka tieši pusē iedzīvotāji, piemēram, tieši 10 centu atgūšana ir būtiska, lai... piedalītos šajā sistēmā un atgriezt šo iepakojumu. Diezgan gan liels arī iedzīvotāju skaits norāda, tie ir pārsniegts par 40%, ka viņiem tieši ir vides mērķi svarīgi. Tā kā arī mēs redzam arī šo atbalstu ne tikai finansiāli, bet atbalstu aprits ekonomikas idejām, šīs te vides ilgtspējas idejām, kas iedzīvotājs motivē. Noteikti arī daļu iedzīvotāju motivē decembrī ieviestā ziedošanas iespēja, kad ir nododot iepakojumu iespēju ziedot kādam no mērķiem, vai no Ukrainas bēgļiem, vai senioriem, vai dzīvniekiem. Un šis arī noteikti ir vēl viens motivators tiem, kuriem liekas, 10 centi, man tas neko nenozīmē, vieglāk iesviest tur pat atkritumu tvertnē pie mājas. Tā kā visi kopumā šie te, dažādi veidi motivatori iedarbojas, un patiešām rādītāji atgriešanas ir gana labi. Pēdējos mēnešos tie ir nostabilizējušies ap 80%, kas jau sistēma atgriežas. Pirmā gada, 11 mēnešos, varbūt tie nav tik labi kopumā, jo nav arī tādi formālie mērķi visi izpildīt, bet tas ir saistīts ar šo garo pārējais periodu, kas mums bija 6 mēneši, un kas bija ļoti ērts ražotājiem, lai lēnām pārslēgtos sistēmu. Tā kā kopumā, ja mums jāvērtē, kā Latvijā ir izdevies ieviest, es to tiešām vērtētu ar pozitīvu zīmi, ar plus zīmi, jo sistēma ir darbojusies no pirmās dienas bez kādiem tādiem nopietniem traucējumiem. Jā, pareizi jūs minējāt par šiem tirgotājiem, īpaši maziem tirgotājiem. Nu, tā ir bijusi, teiksim, vājā vieta no paša sākuma, un joprojām, es domāju, arī turpmākos gadus mums pie tā būs jāpiestrādā. Jā, nu tiesa jāatzīst, ka tai pašā Lietuvā vai Igaunijā vēl mazākās telpās tirgotājiem arī likums nosaka, ka ir jāpieņem šī te tara. Tur ir arī idejas par to, ka vairāki mazie varētu apvienoties tādā vienā tādas pieņemšanas punktā. Tā kā noteikti, ka risinājumi tiks meklēti, bet skārdenes, pet pudeles, atsevišķas stikla pudeles, cik tad mēs katrs gada laikā izlietojam vai ir aprēķināts? Nu, jā, pēc šiem datiem patiesībā mēs iegūstam ļoti interesantu un patiesībā tādu pat šokējošu statistiku. Droši vien, ka neviens iepriekš nebija tā pārdomājis, vai nu, cik daudz mēs katrs pats nododam, faktiski droši vien bija pārsteigums. Šobrīd 11 mēnešu dats apkopoja tā provizoriski. Vidēji uz vienu iedzīvotāju ir 130 nododas dažādas vienības, kas šķiet gana neticam. Jā, jo tas principā vidēji uz iedzīvotāju arī uz mazajiem bērniem, zīdaiņiem un cilvēkiem, kas varbūt nekad neiegādājas. Vidēji viena trīs dienās. Jā, tas ir tiešām šokējoši liels apjoms, un šogad mēs sagaidīsim daudz lielāku patiesībā šo daudzumu, jo pērn pēc tiem datiem tirgū laist tika veikalos izvietots vai noliktavās, tie ir ap 367 miljoni, vēl tiek precizēts, bet šogad tie varētu patoties jau 500 miljoniem, kas tiks veikalos izvietot dzērien, jo... Pirmkārt, nebūs tas pārējais periods, kas ietekmē, ka mums pirmajā pusgadā bija ļoti maz faktiski tie iepakojumi, bet no šī gada ir arī paplašināta sistēma, ir no 1. janvāra varētu būt jauni dzērienu veidi, kuriem ir depozīta zīme, tie ir sīrupi un dažādi veidi alkoholiskie kokteļi, kas iepriekš bija atbrīvot no sistēmas, bet šo ar 1. janvāra sācies atkal pārējais periods, līdz ar to, vēl pirmo pusgadu līdz 30. jūnijam varētu būt tirgū dažādi kokteļi gan ar, gan bez šīs depozīta zīmes, bet kopumā mēs jāsagaidām varētu pusmiljardam tuvoties. Tā kā... Jaunas kategorijas, tas bez šobām arī paplašina šo nododamo iepakojumu klāstu. Kā jūs vērtētu situāciju sadarbībā ar tirgotājiem? Mazos tirgotājus jau pieminējām, bet ne tikai. Arī visus, pie kuriem ir izvietots šīs depozīta taras automāti, nu, tai tomēr ir papildu pienākumi un iespējams ir. Nu, arī nācies dažus sodus uzlikt. Jā, kopumā valsts vides dienests ir
Vairāk nekā 20 tūkstoši eiro līdz šim ir pieņēmis lēmums par šādu piespiedu naudu, jeb tādu soda sankciju piemēršanu pret uzņēmumiem, kuri neslēdz līgumus par dalību sistēmām pret tirgotājiem. Šobrīd tie ir 12 uzņēmumi 47 veikalos, kurus šodien netiek nodrošināt šī likuma izpilde. Un, jā, faktiski arī klientiem, kas iepērks šajos veikalos, nav iespēja ērti atgriezt. Nu, salīdzinot ar pagājušo gadu, tie bija 44 tirdzniecības vietas, ar kurām mēs strādājām, protams, progress ir, bet, diemžēl, vēl ir atsevišķi uzņēmēji, kur gan ignorē likumu, gan, jā, nevisai droši vien domā par to klientiem. Kā tur ir to motivējošo daļu? Vai tur nav tā, ka varbūt izdevīgāk to sodiņu samaksāt un liek neķēpāties ar tādu diezgan pamatīgu tomēr depozītu aparātu uzstādīšanu, uzturēšanu un investīcijām šajā? Nu, vakar tika pieņemts pēdējais lēmums, un tas bija pārsniedz 8 tūkstošus vienam uzņēmumam, tā kā mēs ceram, ka šis tomēr būs kā motivējošais, lai arī uzņēmuma vadībai no šī te vērtības sistēma nav tāda uz ilgtspēju orientēta un uz aprits ekonomiku, tad, protams, ir grūti, varbūt kaut kāds pat principu jautājums. Bet kopumā šis te pārklājums ir pietiekošs, lai iedzīvotāji varētu nodot, un, protams, tas varbūt ir vairāk negodīgi pret citiem tirgotājiem un tādi pret tiem veikala klientiem, bet sistēmā kā tādā mēs nevaram teikt, ka tas ir kaut kāds tāds traucējošs aspekts. Bet, jā, protams, nāk vasara un arī mazajiem tirgotājiem būs atkal lielāki izaicinājumi un būs nopietni jāstrādā. Skaidrs, ka būs noteikti darba daudz. Pavisam īsi, tiešām īsi sarunas noslēgumā. Tad, kad tā pudele vai skārdene ir aizbraukusi pa to tuneli grabēdama, nonākusi konteinerā, kāds ir tās tālākais ceļš? Tālāk visi iepakojumi, kas nav atkārtot uzpildāmais tīkls, tas aiziet principā tieši pie ražotājiem atpakaļ. Pārējie, kas ir pārstrādājami iepakojumi, brauc uz vienotu šķirošanas centru, kas ir pie Rīgā. Un principā 100% pēc sašķirošanas un sagatavošanas pārstrādēt tie nonāk uz pārstrādi. Un šis arī visiepriecinošākais rādītājs ir, ka principā mēs visu savāktu esam pārstrādājuši. Un tas arī ir viens no galvenajiem uzdevumiem – atgriezt kvalitīvu materiālu pārstrādē. Nu ko, tas labas ziņas. Vairāk kā 4 miljārds iepakojumu vienību un līdz 500 miljoniem, kā jūs teicāt, iespējams, varam pat gaidīt paplašanoties sistēmā šajā gadā. Lai izdodas, lai piepildās. Paldies par sarunu. Paldies, liels. Paldies. Tik tālu saruna par depozīta iepakojumu sistēmu. Tieši šodien gads aprit kopš tā.